Sveicināti, šobrīd jūs esat Intelekta attīstības centrā, kur ikdienā mēs strādājam ar bērniem jauniešiem, palīdzam pamatā viņiem uzlabot kognitīvās spējas, uzmanību, koncentrēšanos, darba atmiņu, bet tāpat arī uzvedības pašregulācijas jautājumus, emociju pārvaldības jautājumus. Šobrīd mums ir diezgan daudz gan individuāls nodarbības, kas ir mūsu pamatdarbība, gan arī grupu nodarbības. Tā mūsu unikalitāte laikam jau ir tajā, ka mēs piedāvājam bērniem nodarbības no 1 gada līdz 18. Ir ļoti plašs speciālistu klāsts un arī bērnu daudzveidība ir ļoti dažāda, gan tādi, kuriem ir kādas grūtības un iespējams varbūt traucējumi, līdz faktiski tas, ko mēs saucam par neirotipiskiem bērniem, un arī talantīgi bērni, jeb jaunieši, kuri gatavojas iestāju eksāmeniem Latvijas labākajās skolās, ģimnāzijās. Ar tiem mēs arī strādājam. Mūsu pakalpojumi ir noderīgi absolūti visiem bērniem, vai tā ir fiziskā attīstība, vai tie ir uzmanības koncentrēšanās treniņi, vai tās ir apzinātības nodarbības, emociju pašregulācijas nodarbības. Es tiešām uzskatu, ka vecākiem ieguldot savā bērnā, no tā jau ir tikai un vienīgi iegūmi. Tas blakus produkts no mūsu nodarbībām ir paaugstināts pašvērtējums. Tajā brīdī, kad jaunietis vai bērns atnāk un viņam iespējams kaut kas tik labi neizdodas, nepadodas, vai viņš grib uzlabot sevi, viņš tiešām reāli arī redz, ka viņa ikdiena uzlabojas, viņa spējas uzlabojas, viņa prasmes uzlabojas. Sociālā uzņēmējdarbība tā ir iespēja darīt tās lietas, kuras tev patīk, kuras tev padodās, darīt jēgpilni, darīt ar pievienoto vērtību un savukārt liela pateicība gan atbalstam, kuru sniedz apvienība, gan arī tāpat iespēja piedalīties dažādos grantos un gūt papildus atbalstu dažādu labu ideju īstenošanai. Tas, ko es arī redzu, kas patiesībā sociālās uzņēmējdarbības kontekstā, ka ar tiem līdzekļiem, kurus mums piešķir, vai mēs uzvaram kādā grantā, vai mums ir iespēja kā nopelnīt, mēs redzam, ka patiesībā mēs ļoti lietpratīgi, ļoti godprātīgi un ļoti mērķtiecīgi spējam pēc tam tos līdzekļus arī nosacīt atstrādāt, jeb radīt to pievienoto vērtību. Tāpēc noteikti aicinājums ir visiem sociālajiem uzņēmumiem piedalīties grantos, izmantot šo iespēju gan slīpēt savu ideju, jo tajā brīdī, kad tu uzstājies, tev ir sevi jāprezentē, tev ir jābūt konkrētam, tev jāmāk savu ideju, savus mērķus nosacīt, nodot žūrijai, kas arī ir savā veidā izaicinājums, un tā vienmēr ir brīnišķīga iespēja.